Čau! Šodien man jauns video. Un šajā video es jums parādīšu, kā var uztaisīt sprādzītes ar pušķi. Tas ir saistīts vairāk kā ar meitenēm, bet nu labi. Un tātad jums šeit vajadzēs sprādzīti, pušķi, kaut vai daudz, pušķi un līmes pistola. Tātad es pirmais, ko jums vajag izdarīt, iesprāžat līmes pistola kontaktā, bet esat ļoti uzmanīgi darbojoties ar līmes pistola. Tie bērni, kuriem ir mazāk pa 9 gadiem, es jums iesaku labāk darboties ar līmes pistola pieaugušo tuvumā. Jā, tad es ātri iesprāžīšu. Jā, man tagad ir tā tad ir mazliet jāpagaida, kamēr līme sākās. Un, protams, ka jums vajadzēs arī kaut kādu papīrīti. Man jau te viņš ir mēģināts. Jā, tad kaut kādu papīrīti, kuru jūs paliksiet zem līmes pistoles. Jo, ja jūs nepaliksiet kaut ko apakšā, tad vienkārši šī tā līme jums... Kamēr viņa tur sildās, viņa var jums sapojāt darba galdu. Tā, pastīšos. Jā. Tad pirmie, un tad jums vajag paņemt sprādzīti un pušķi. Tas ir vienkārši easy. Tad sprādzīti jums vajag aizvērt, nevis baļā atstāt, bet aizvērt, savādāk jums te viss salips. Nu, es nezinu, kā jums ir ērtāk, vai nu vaļā, vai nu ciet. Es labāk vaļā. Un tad, lūk, šajā vietiņā, brīvajā vietiņā, jums vajag uzlikt kaut vai 1, 2, 3, vai arī 1, 2 punktiņus. Lai viņš turās. Bet jums ir jāpagaida, kamēr viņa kārtīgi uzkarst. Ja līmes pistoles līme nav uzkarsus, tad nevar darboties. Tad viņa ir augsta un vispār nekas nenāk ārā nalādēts. Un, protams, ka es jums uzreiz sākumā, tad jā, video sākumā pasaku, kā nebrīnaties, ka no līmes nāk diedziņa. Nu, tādi kā diedziņa. Jo tā ir visām līmes pistolēm. Un dažreiz tos līmes diedziņus vienkārši nevar dabūt, tāpēc es dažreiz viņus vienkārši aptinu. Ap kaut ko un tad norauju. Dar arī ap šķērēm. Un, ja jums, piemēram, ir lūk šāds zīmējums kā man, jums vajag tieši tur uzlīmēt. Un tad jums vajag kaut kādu laiciņu paturēt, bet esat ļoti, ļoti uzmanīgi. Bļāviens. Un tātad tas, kad jūs liekat klāt, tad pārliecināties, ka jums viņš ir, lielākā daļa ir uz centra. Man tātad tā nav, tāpēc man bija jāņem nost. Un tagad man ir jāplēš tā līme nost. Un no pušķa man arī jāplēš nost. Bet kamēr viņš vēl no piekaldes ir viegli noņemt. Un tad, oga, dievs, cik daudz līme. Tas vienkārši ir ārprāts. Tad atkal no jauna uzpiežam. Vairāk kā uz vidus. Un tad velkam sev līdzi.
tad jums varbūt arī ir tāds pats gadījums kā man, ka sprādze ir uzkarsusi. Un nekādā gadījumā neskaraties tevi te klāt. Sadāk jums vienkārši neizdosies. Varbūt pasaucat kādu pieaugušo, lai pietur. Bet jūs varat tā apdzināties, ja jūs to neizdarat. Tā mazu punktiņu man vēl te vajag, lai kārtīgi viņš, nu, tas viss papīrs pieliktu klāt. Tas pušķis, kas mums tur ir. Protams, ka ir dažādas krāsas šim pušķim. Vai, man vienkārši, un tad, kad jūs to esat izdarījuši, pagaidat kādu brīdi, kādas divas minūtes, lai līme piekalst, un tikmēr būs izspraudzu tārā līmes pistoli, lai visu laiku jums netak. Man nepatīk vispār tie līmes tieciņi. Un tad mans pušķis ir gatavs. Pamēģināsim. Jā, viņš ir šoreiz izdevies. Bet, ja jums traucē, lūk, šis papīrītis, kas tur ir sakrājies, jūs varat uzmanīgi paņemt ar šķērītēm un mēģināt izgriezt. Protams, ka tas nav viegli un tas arī nav grūti. Vienkārši tur ir jāmāk pareizi izgriezt. Jūs varat viņu kaut vai iegriezt mazliet un tad izplēst ārā. Protams, ka jums tas pušķis var arī noplīst, jā, tāpēc jums vajag viņu neplēt, jums nevajag viņu plēst nost. Un tad paldies, ka noskatījies šo video, spied laikus un abonē manu kanālu. Atā! Raksti, un tad jāsaimies pieminēt, raksti komentāros visādus izaicinājumus un visādus jautājumus, un es uzfilmēšu. Čau!